Sākoties vasaras brīvlaikam, daudzi skolāni gatavi darbam vasarā, lai gūtu pieredzi kādā no piedāvātajām darba jomām. Jūnijā Kuldīgas novada pašvaldības skolānu nodarbinātības projektā darbu uzsākuši 49 jaunieši, kuri strādās pie 25 Kuldīgas novada uzņēmējiem. Šai programmā varēja pieteikties jaunieši, kuri mācās un kuri ir vecuma posmā no 16 līdz 18 gadiem. Nepilngadīgajiem skolēniem jānokārto ārsta izziņa par veselības stāvokli un tā jāiesniedz darba devējiem uzsākot darba attiecības. Jauniešiem šajā laikā būs iespēja strādāt restorānos, kafejnīcās, veikalos, kā arī vairākās zemnieku saimniecībās un viesu mājās. Ķimales muižas īpašniecei Inesei Andersonai divi palīgi būs gan jūnijā, gan jūlijā, strādājot nepilnu darba dienu pa 4 stundām dienā vai 20 stundām nedēļā. Tā ir lieliska iespēja, jo katrs jaunietis viņiem vajadzīga arī ir kabats nauda. Un pārsvarā tie darbi īstenībā ir dažādā parka sakopšana. Mums ir gan zāles trimerēšana, gan mēs te krūmus zāģējam un tad nesam laukā un tad paduras upītes krastu atjauno. Saraksts ir garš, tā kā ceram arī, ka būs kādi no jauniešiem, kas sev pierādīs, ar kuriem varēs arī tālāk strādāt kopā. Paduras iedzīvotājs Lauris Grīniņš projektā pieteicies pirmo reizi. Arī citi viņa klases biedri no Kuldīgas centra vidusskolas šogad izmanto iespēju strādāt vasarā. Es jau gaidīju, ka būs jāpļauj zālu visā laukdarbi, jo šeit nekas nav darīts jau vairākas gadus, un tāpēc es zināju. Es vērtēju ļoti labi, jo var nopelnīt naudu, ko var pēc tam tērēt savām vajadzībām. Visu vasaru Kuldīgas novada pašvaldība plāno darba vietas nodrošināt līdz 160 skolēniem. Sijā Plate uzņēmuma pārstāvis Roberts Herberts ir pārliecināts, ka šī ir laba iniciatīva jauniešiem izmēģināt dažādus darbus un saprast virzienus, kur katrs vēlētos sevi realizēt. Pirms tam uzņēmums veicis jauniešu aptauju, lai izprastu, ko jaunieši sagaida no šādas darba pieredzes. Tā ir tāda sava veida arī mūsu investīcija jaunajā paaudzē, jo iespējams, ka tur atradīsies mūsu nākamais darbinieks. Mēs cenšamies uzticēt, pieņemt dalību visā ražošanas procesā. Viņš var iegūt tādu ļoti, es gribētu pateikt, padziļinātu priekšstatu, kā ražo mēbeles, jo tas, ko māca skolā, un tas, kāda ir skolas praksa, atšķirās no tā, kā tas notiek dzīvē. Kuldīgas centra vidusskolas 12. Klases skolnieks Kristaps Goldbergs iespēju vasarā strādāt izmanto trešo gadu. Es uzskatu, ka iespēja ir ļoti laba, gan kā man, gan arī darba devējiem. Viņiem uzreiz ir pašiem vieglāk un iepazīt visas karjeras opcijas, manuprāt, ir ļoti, ļoti vērtīgi. Tas samatiņš tāds pat diezgan atbildīgs pat paliek. Šobrīd ļoti interesanti ir pašam modelēt un darboties ar pašu CNC patstāvīgi. Ļoti interesanti. Arī Nodarbinātības valsts aģentūra vasarā organizē skolānu nodarbinātības pasākumu jauniešiem, kuri mācās vispārējās speciālās vai profesionālās izglītības iestādēs, lai viņiem būtu iespēja strādāt pie darba devējiem valsts līdzfinansētās darba vietās. Pieteikšanās Kurzemes reģionā sāksies no 13. jūnija, un tam varēs pieteikties jaunieši vecumā no 15 līdz 20 gadiem. Mums jau ir izvēlēta 18 darba devēja atbalstīt komisijā un nodrošināts ir 62 darba vietas. Darba devējs pieņem darbā jaunieti ar nosacījumu, ja pilns nostrādātais laiks, tad ir minimālā darba alga, kāda šobrīd valstī ir noteiktā, tā ir 430 eiro. Var pieņemt arī uz pusslodzi. Tas ir paša darba devēja ziņā. Un aģentūra finansē 50% no minimālās darba algas darba devējam. Skolēnam tiek piesaistīts darba vadītājs. Par katru skolēnu darba vadītājs saņem 43 eiro. Nodokļi ir uz darba devēja pleciem. Tāds ir mūsu atbalsts. Nu, ja ir nepieciešama obligātā medicīniskā veselības pārbauda, tā arī tiek finansēta. Kopumā NVA programmā nodrošināt darba vietas var 115 skolēniem. Anna Bilbāne, Matīs Lejas, Skrundas televīzija.